Pildnēs fokusā. Kas viņai notiņa pēkšņi gribētu? Tā, gribētu. Tā līdz dabūt pildu fokusā. Kā tu komentē šo situāciju? Ļoti garšīgi cipši. Viņi paliek tā kā camera shy. Stāvlīt, nāc atpakaļ. Tu domā par mūsu jauno draugu. I need more. So my leg hurt so much that I couldn't climb the mountain today. And I just went away from everyone. So I've been spending this an hour and a half with an almost charged out phone. Just my camera and a bit of food. Kā tev patīk laikapstākļi? Man liekas, ka laikapstākļi ir diezgan woke, un tā nav vienīgā lieta, ka šodien ir woke. Līga ir woke. Viņa ir tik woke, ka viņai šovakar taisīsim stick and woke. Is your name Mara? Because you're fun. Kas tāds ir? Es esmu skripjūs bildi man kā šitā. Got matching wristbands. Fuji. Kanot! I crawled a mile in a desolate place with the snakes just for you. Bullying you to the moon. I think I have to go now. 100,000. I'm my wishing while my baby blow. Used to like liquor to get me inspired, but you look so beautiful, my new supplier. I used to like smoking to stop all the thinking, but I found a different buzz. Arī kāds kukainis palidot garām. O, tieši palidot, kā es pateicu. Tad jau gulēt jāiet. Es esmu tante Jona, un man rūp, lai visi mani mazbērni būtu gultā 9. Mēs esam te mazbērni. Jā, starp citu ienāciet iest pīrādziņus, svaigi cepti. Tieši priekš jums, mani mīluļieši. Šitais, ar ko mēs rīt brauksim uz kalnu? Nē, reku, šitais ir tavs braucamais. Es uzlikšu sedlus, un tad varēsiet riktīgi forši vizināties. Viņš arī kalnā augšā uznesīs. Ļoti sāp pēdas. Kāpēc tagad uz mani ir pavērstas 2 kameras? Nav godīgi. Pavērst uz mūsu kameras. Es varu pavērst čības pret jums. Domā, tur kaut kas būs? Tev bija kaut kāda upe vai kas te? Pāris dienām? Jā, tā, kad ja tu pati būs uztaisīju pašu. Tagad tie, kur atrodi, tu jau tik pats viņas tā ir tie nošķiet. Pasauki. Es ieslaucīšu tevi miskastē. Jo man patīk šī anatomija. Optomax uz Canonu un tad uz Blackmagicu. Tāda izvirtības gadījums. Jums patīk izvirtības ar kamerām? Nicholas was like, hey, do you want to go on a 10-day trip to the mountains in Slovakia? And I was like, yeah, sounds fun. I made it up here. I met up with the others. It's like 2 kilometers and 250 meters. And that's the highest I've been
It's the highest I've climbed in my entire life. Filmēt video, tu man traucē. Every time there's something like this, we're just gonna drink. Wow! This fucking bar made this game. Vai tur arī Wow, zivs what ar the hell? kājām? Ja tu uzkāp uz šitādu, tad dod man visu savu naudu. Nē! Es jau iedošu 5 centus jūs kāpšu tā. Show me your crib. I'm gonna show you. Welcome to a crib. MTV cribs. This is my crib. This is the view from my crib. Do you like the view from my crib? Do you like this green and blue? And these tons of toilet paper. Just show them all the toilet paper. You can go. No, I'm not in a hurry, so I'm not too. You can do this. Do. 1, 2, 3. Oh shit! You go. Okay, I wanna hear your reaction. Yes. I wanna hear your reaction. I want a picture as well. The title of the video is gonna be featuring Anton. Imagine like having a swing set, like you can like swing over the mountain. You having fun? Yeah. I wanna do that as well. Woo! This is actually fun! Woo! Do you have anything to say to my camera? No, thank you. I walked the whole day through the Slovakian paradise. Tu esi krautis. Did you find the car? No car, no internet. A bit. So he calls his cousin. It looks sick. In the pub, we met a German guy who we started talking to because he sat at our table. We spent the entire day together, and this is the hotel that he's staying tonight. 240 kilometers. But it's all in your head. If you. It's in my head. Vai tas ir tramvajs? Tajā ālā nedzīvo dzīvnieki, bet tur dzīvo Larijs. Es varu jums nodemonstrēt, kas ir Larijs. Skumja ziņa. Šajā laikā, kas ir aptuveni pusdienlaiks, Larijs ir devies uz vietējo restorānu malkot vīnu, tāpēc mēs viņu nevarēsim šeit sastāt. Ar ko viņš to vīnu dzer? Ar citronu šķelītēm un kartupeļu dēviņiem. Viņš pamērcēja kartupeļu dēviņu vīnā, tad viņš ļauj tam sasūkties, tad viņš ēd kartupeļus. Un tad cilvēks saka, ka viņi piedzerās, bet viņš tā kā pieēdās, un tad viņš saka visiem, ka viņš katru vakaru pieēdas. Cilvēki domā, ka viņš vienkārši daudz ēd, bet tiesībā viņš ir alkoholiķis, un tas ir tas, kā viņš slēp savu alkoholismu. Larijs ir Garija Šprotera jaunais pusbrālis, viņu brālis, adoptētais mazdēls. Līga the Explorer ieraudzīja vēl vienu cave. Kam pieder tā cave? Tēvocis bārniem. Viņš ir ļoti privāti īpašniecisks. Tā, ka, ja tu vēlies kaut ko noskaidrot par viņu, tu nevari iet taisni klāt pie viņa augstā. Ir jākāpj. Snīkī pa kokiem. Fuck you, Zars. Jā, nu, es nofilmēšu kādu krīti, un tad es parādīšu apdrošināšanai. Šamējs mazgājās. Lūdzu, piedod bārnī. Es nevaru neko vairāk noskaidrot par viņu pašlaik. Tu neiztraucē dušā, ieraudzīs kādu plikumu. Vēl man šeit pagaidām ir dzīvības un nāves situācija par manu dzīvību. Un es ticu, ka tēvots bārnīs sapratīs. Un kurpes netīrs. Liguči. Pro tip. Nebrieniet pa dubļiem ar baltām ķedām. Did you just say pro tip? Jā. Šeit ir aptuvenās visas tēvoča bārnija atrašanās vietas. Kāpēc viņam daudz viņas ir? Jo tēvots bārnīs ir ļoti liela personība. Principā viņš ir upju gars un ūdens gars, jebkuru ūdeņu gars. Ikreiz, kad tu ieej dušā, tad zini, ka tas, kas tevi mazgā, ir tēvots bārnīs. Un ja nu kādreiz tu vēlies kļūt par naudas atmazgātāju, tad zini, ka vajag nedaudz palūgt tēvoča bārnija garu, un viss būs tip-top. The only Slovak words we've learned. Only two words you need to know here. Собака, kurva. You can mix them in 4 different ways. You can just say sabaka, you can just say kurva,
You can say собака kurva and kurva собака. Don't do drugs, kids. Drugs are bad for your health and for the environment too. Tur mēs varam aplūkot slavenā Nikolas Flamelā 4 stāvu dzīvokli. Viņam ir bijis ļoti interesants dzīves stāsts. Viņš apzinājās, ko viņam vajag no sevis, no pasaules, no visa. Tad viņš apņēmās. Tad viņš beidza savu dzīvi. Ko viņš atklāja pirmais pasaules? Nu, šo te filzofu akmeni. Tas ir mūžīgās dzīvības eliksīrs. Bench kakao. We should kill ourselves. Šis ir mans dzīvoklis. Šeit es uzturos, kamēr atrodos Slovākijā. Šeit man liekas labākā vieta. Šeit ir mīkstas sūniņas, uz kurām var ļoti labi pagulēt, un vairāk cilvēks varētu vēlēties. Ha! Zings to jāizdara. You need Uncle Barney. If you don't get him and your buddy, then you're simply not going to survive. Ieliekot spiedus nekšus ūdens savā kurpētikā. Nevar pajautāties Bunny, jo viņš arī ir debils. We found Voldemort's cave. It's like a statue dedicated to him because there are 2 holes like his nose. It's like 3 out of 10, maybe. It's a good art piece. Nekādas mājīguma sajūtas, nekāda dvēseles siltuma. Viss ir augsts un mitrs un drūms. Oh, fuck. You know what you have to do. Oh. How cold is it? Oh, very cold. Really, really cold. Is that her house? Yeah, that's her house. It actually kind of looks like it. Kurva собака? Собака kurva arī. Simply the... Oh, sorry. She wants more. Why I'm here in the middle of the day, you ask? The explanation is that I may have not gone to the mountains with everyone else, but I stayed at the hotel because I felt sick in the morning. Have you ever seen a house in a color that bright and neon? You got to be kidding me. Is there some sort of a competition? Oh. That was pretty. So many butterflies. Tās ir mūsu rokas, mūsu potas, kuras dzīves pēdienos skalo. Tās ir mūsu acis, mūsu gleznas, kuras svešiem neizteic neko. Pelnām mums to ziemeļpolu, jo mums ir mūsu benčiku kola. Varam kapāt litrā bolu, pie reizes kurīt. Cik vien tālu, beigās norīt. Soli dolu, izmest ārā benčiku kolu. Amen. Sunīt. Ew, Sunīt. Doggy, doggy. Doggy, doggy, doggy.
Iemesls uzaugot lielais rada. Jā. Daudz dāli. Slovākijā. Eulīga, Jā. tu esi lohs. Nē, BMW ir loks. Tu esi lohs. Angļu lohi. Tu esi lohs. Tu esi lohs. Tu esi lohs. Šitas ir tas spākums? Jā. Šitais ir spicāk, ja? Tas ir teiks sūdēt. Kā jūties? Fokus ir vien? Vai fokus ir? Vai tu mācies emotrītas ir vien? Tas bija apšai atskaņas. Fokus, emotrītas un viens neeksistēja, 21 arī ne, 11 arī ne. Atā! Novirzīšos gribēt. Sabaka kurva. Ko tagad? Līgas alter ego ir Ilga. Nē, tā ir kung fu ilga. Kung fu Ilga. Tu to filmē? Nē, nu zini kā, tu esi nezinu, cilvēkam, kurš 5 minūtes gadus taisījā pareizi. Citi svarīgi vārdi. Vai tu gribēji man iest tur tiekšā? Jā. Rapņos? Jā, es gribētu, ka mirst. Tas sajūts? Sabaka kurva. Amazing. Amazing kurva. Pēdējā diena. Es domāju, es beidzot atpūtīšos. Jā, es baudu pēdējā mirkli šeit. Nu ko pēdējā diena? Ej pakaļ. Kas tev tur par cepuri galvā? Vai glabā? Nereālā. Fan is not real. It's all a conspiracy. Man vieši žobi šokolādē. Es jūtos tik pretīgi. To humus vācīgs būs ar somu. Humus vācīgs būs ar somu. Ja, nu, ja soma nav ar humusu, tad humus vācīgs būs ar somu. Nē, es esmu, viņš bija nokrits uz zemes. Nu jā, bet tad tagad ir pacīgi bez vāciņa. Man joprojām zobi šokolādē. Šis ir kā es izskatos nākamajā dienā pēc 10 diennieka. Vai es iztos tik briesmīgi? Nē. Ko? Tagad, kas ir bulijoji, Jā, nebūtu pirmā reize šeit kaut. Jā, kāpēc man visu laiku bulijo, man arī ir sirds vajadzīgi, man arī sāp. Man ir šokolādes zobiem. Nē. Ir upgrades. Benčika grāvis. Sabaka kurva. Līga man uztaisīja nākotnes pareģošanas spēli. Tavā nākotnē tu apprecēsi Kristapu, jūs kopā dzīvosiet Risijā, jums būs 12 bērni. Viņš katru vakaru tev dāvinās lilijas. Jūs būsiet bomži. Kā var nebūt bombas dzīvot Risijā augšā? 12 bērniem. Baraksu bomba tev ir atratī nogalinājis. Kas filmē otrādāk? Kāpēc? Nē, kāpēc vairāk cilvēku nefilmē otrādāk? Tas video. Pēdējais vakars. Skumji un priecīgi. Teiks, vēl nebūs pieciedājums. Jā. Sasodīt. Nāc mūsu Were you burning the other day? Were you the guy? Do you speak English, guys? I can't speak English. Like, there was a guy that was wrapped around in some paper or some shit. Toilet paper, and then it was burning. Was it you? Like, right over there. The other day, like 2 days ago. It came 1 day ago, so I don't know. Oh, where are you from? I'm from Austria. I think it was that guy. Maybe. Which guy?
maybe that one. No, that's my No. cousin. Oh, okay. I don't know. Okay, let's go on adventure. Я не понимаю. What are you doing here? The mountains and We're taking photos. yeah, a lot of we're photos. all Or photographers. something. Is it safe to go there? It's like a place where people are deaf. Oh, it's a graveyard. Perfect. Let's go Oh, there. great. Let's go there. See ya. Oh, pagaidzi, viņš filmēja, jo nav flashlight. Are we getting tatcha tea? Tatcha tea. Yeah, Are we getting 2 of them? 2 of them, of course. Okay, let's go. You have 9 seconds. Come up with something. I love this place. I love Slovakia. You know, I love mountains. I love nature. You know. Tik nice izsāstas mēnesis fonā. Nu tā taciņa. Ventilācija. Alla vairs nevar iedot. Vēlreiz? Like high five, but with... Fuck yeah. Nespīdini man acīs. ISO ir 12,000. Jā, es... Ko tu dari? Es Kas pa dienu? skumju dienu. Kāpēc? Bet atkal. Viņš ir mūsu vīrs. Viņš ir mūsu vīrs. Ak, Dievs, kas tur no... Kur mēs braucam, Marta? Es tā saprotu. Kāpēc mēs šitā? Mēs varam izbraukt cauri mazliet Krievijai. Cik tā vakar bija 1000? 24. 24,000 Man liekas, izsaka. kaut kas tāds. Šis ir vislabākais spilvens, kas jebkad ir ražots. Jo viņš ir ļoti mīksts, maziņš, un ar viņu var ļoti labi gulēt autobusā. Es viņu uztaisīju. Sāp astes kauls. Es vakar braucu ar to bumerangu. Pirmais šļūciens lejā ir pirmais atsitiens. Vai mācētu sēdēt pareizi tajā piepūšamajā? Pie vēlna mums to ziemēja polu. Uz benča kolu. Uzrādīt, kā varam spēlēt litra polu.